pašvaldības ar to īpašumā esošajiem meža resursiem nav rīkojušās saimnieciski, tādējādi negūstot iespējami lielāko labumu no šo vērtīgo publisko aktīvu pārvaldības. Tā secināts valsts kontroles liederības revīzijā par pašvaldību rīcību ar meža resursiem. Kādas nepilnības atklātas un cik lielus zaudējumus tas radīs? Plašāk par to tūliņu runāsim ar valsts kontrolieri Edgaru Korčāgienu, kurš mums arī pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Sakiet, lūdzu, kas tad ir tas, ko jūs esat atklājuši mežu apsaimniekošanā, par kādām nepilnībām mēs runājam? Jā, mēs revīziju apskatījām 5 Latvijas pašvaldības, kurām kopumā piedara aptuveni 8,5 tūkstoši hektāru mežu. Un faktiski tas, tā pirmā lieta, kur es gribētu pieminēt, ir tas, ka pašvaldības nemaz nav apzinājuši visu to īpašumā esošos mežus, jo aptuveni 60% mežu nemaz nav uzskaitīti, nav inventarizēti, vai arī tās inventarizācijas ir tik vecas, ka jau ir šodienas situācijai neatbilst. Līdz ar to, tas, ka meži nav uzskaitīti, pašvaldībā nav informācijas par to, kas tajos mežos atrodas un kādā vērtībā tas atrodas, protams, ir problēma pati par sevi, jo kas nav uzskaitīts, tas bieži vien arī var ātri kaut kur pazust. Jā, es pamanīju šādu secinājumu revīzijas ziņojumā, ka pārbaudot informāciju arī par cirsmās iegoto koksnes faktisko apjomu, secināts, ka tas zināms tikai attiecīgās cirsmas izstrādātājiem, nevis meža saimniekam, tā teikt. Vai tas nozīmē, ka faktiski varētu būt, ka ir iegūts vairāk koksnes nekā uz papīra un ka daļa ir aizgājusi kaut kur neceļos? Diemžēl jā, rīcībā ar meža resursu atsevināšanu vai meža zemi pārdošanu vai vienkārši cirsmu izsolīšanu, mēs redzējām virkni problēmu un sākot ar tādām, ka faktiski tie vērtējumi, par kādiem pašvaldība sākotnēji novērtē savā īpašumā esošos meža resursus, pirms to tālākas pārdošanas, nu, jāsaka, bijuši daudzos gadījumos ļoti, ļoti pieticīgi. Jo mēs redzam, ka, piemēram, atsevinot meža zemes, tās tuvāko mēnešu laikā tālāk pārdošanas rezultātā to vērtību pieauga pat par 400%, kas nozīmē to, ka vai nu tie sākotnēji dati ir bijuši ļoti neprecīzi, ļoti pieticīgi, vai varbūt tur tiešām ir runa par kaut kādām jau krāpšanām un negodprātīgu līdzekļu izmantošanu. Par šo nesaimnieciskumu runājot, runa ir tikai par to, ka nav pietiekami uzskaitīts papīros, vai aizdomas arī par to, ka netiek veikti visi meža uzturēšanas darbi, meža atjaunošana tai skaitā? Mežu, jebkā jebkuru resursu, kā saka, ir ļoti rūpīgi jākopi, lai tas dotu labumu ne tikai šodien, bet arī nākamajām paaudzēm un būtu pašvaldības ienākuma avots arī ilgstoši. Tas, ko mēs redzam, ka diemžēl dominē princips dzīvot šodien. Jo daudz kur, kad pašvaldībai, nu, teiksim tā, budžetā ir nepieciešama līdzekļi, tiek lemts par meža zemi pārdošanu vai cirsmu izsolīšanu, un tas, ko mēs redzam, ka tālāk nesakoma tādas mērķtiecīgas darbības labai mežu atjaunošanai. Jo daudz viet jaunaudzes netiek stādīts ar augstvērtīgiem mežiem, tiek atstāts vienkārši dabiskai apmežošanai, un, ja savukārt, teiksim, izstrādājot mežus pamatā, pašvaldības izsola augstvērtīgu koksni, egles, priedes, tad dabiski atstājot atjaunoties šīs izcirstās teritorijas, tajās pamatā aug mazāk vērtīgi resursi kā baltalkšņi, apses. Savukārt, tajos gadījumos, kad jau ir jārunā par jaunaudžu kopšanu, mēs redzam, ka puse no visām jaunaudzēm vispār netiek ikdienā koptas, kas nozīmē to, ka tiek šie te mežu masīvi tiek pārbiezināti ar kokiem, koku kvalitāte samazinās, un faktiski nākotnē mēs vairs nevaram runāt par tik augstvērtīgu resursu pieejamību. Ir problēmas arī ar meliorācijas sistēmu kopšanu un uzturēšanu, kas arī nodara skādi pašvaldību mežiem. Mēs redzam jau šobrīd, tikai mūsu 5 apskatītajās pašvaldībās, 200 hektāra zemes, meža zemes ir tāda, kas ir ar risku izzust vai kvalitatīvi samazināties tieši nekopto meliorācijas sistēmu dēļ. Vai šāda, nosauksim to, kā tas ir nesaimnieciska rīcība, vai to ir vispār iespējams aprēķināt, cik daudz gada laikā vidēji, nu, tad ir, kādi ir tie zaudējumi? Un arī, nu, jā, jautājums, vai to ir iespējams aprēķināt, kā jūs minējāt, ne viss vispār tiek uzskaitīts? Jā, nu, pašvaldībām mēs esam revīziju aplēsuši, cik daudz pašvaldības varētu gūt saimnieciski apsaimniekojot savā īpašumā mežus. Tikai mūsu 5 pašvaldības vien varētu gūt ik gadu aptuveni 3 miljonus eiro ienākumus, ja šis process tiktu darīts. Kā saka, labam saimniekam pieklājas. Tas ir papildus tam, ko gūst vai kopumā? Kopumā no visiem šiem 8,5 hektāriem, bet, protams, valstiskā mērogā šīs summas ir daudzkārt lielākas. Bet tas, ko mēs vēlamies arī uz pašvaldībām vērst uzmanību, un kas varbūt ir viena liela problēma, ir tas, ka pašvaldībās nav atbilstošu meža speciālistu.
kas varētu šīs darbības arī mērķtiecīgi un atbilstoši labākai praksē veikt. Un tad mūsu aicinājums ir vainu pašvaldībām pašām skatīties šādus speciālistus arī piesaistīt, vai tajos gadījumos, ka tas varbūt pārlieku nelielo zemes platību dēļ, meža platību dēļ nav iespējams vai nav liederīgi, domāt par šīs te kompetences piesaistīšanu no malas, vai vēršoties pie Latvijas valsts mežiem vai pie privātiem komersantiem. Precizēsim šo revīziju. Jūs veicāt tātad piecās pašvaldībās, tad Alūksne, Jelgava, Krāslava, Saldus un Sigulda. Kādēļ tikai šīs pašvaldības? Katrai revīzijai ir savas robežas. Mēs, protams, varam izvēlēties vienmēr tās pašvaldības, kas konkrētajam jautājumam, konkrētai tēmai ir visinteresantākās. Kas mums šeit bija interesanti, bija paskatīties pašvaldības, kurās ir lieli mežu resursi, kurās varbūt ir mazi resursi. Siguldas novada pašvaldībai, piemēram, ir apgrūtinājumi dēļ Gaujas Nacionālā parka. Bija pašvaldības, kurās kā Alūksnes novada un Saldus novada ir mežu apsaimniekošanas plāni, citās nav. Proti, mēs ņēmām dažāda veida pašvaldības, lai saprastu, kā teikt, to bildi kopumā, kāda tā varētu būt pašvaldībās visā Latvijā. Sabot, ka Rīga, Rīgas meži šajā revīzijā netiks skatīt, tad jūs ieskatāt, tur viss ir kārtībā vai tur ir kāda atsevišķa revīzija paredzēta? Ar Rīgu mēs savulaik sākām tādu virkni revīziju par pašvaldībām un valstī piedarošajiem mežiem. Par Rīgas mežu darbību mums bija īpaša atbilstības revīzija un nesen faktiski noslēgusies mūsu tolaik sniegto ieteikumu ieviešana. Šobrīd, jā, mēs apskatījāmies uz pārējām pašvaldībām un tas, kas mums stāv rindas kārtībā šī gada beigās, ir faktiski uzsākt revīziju arī lielākajā valsts mežu īpašniekā Latvijas valsts mežu. Tātad šī gada nogalē? Jā. Ja. Revidētās pašvaldības visticamāk arī saņēmušas jūsu rekomendācijas, es pieņemu, kāda ir bijusi tā komunikācija un vai jūtat, ka šie ieteikumi tiek ņemti vērā un tā meža apsaimniekošana uzlabojas? Es domāju, ka noteikti bija tiešām ļoti produktīvas sarunas ar visām mūsu pašvaldībām. Mēs noteikti par revīzijas secinājumiem un sniegtiem ieteikumiem informēsim arī pārējās pašvaldības, jo tām tiešām šie ieteikumi varētu būt tikpat aktuāli. Un mēs esam apņēmušies ar pašvaldībām faktiski turpmāk par trīs virzieniem, kuros pašvaldībām būtu jāpilnveido savus darbus. Pirmām kārtām būtu noteikti ar steigu jāpieš kārtība meža uzskaitē, tātad cik lieli un kādā vērtībā meža īpašuma pašvaldībām vispār pieder. Otrs ir jāsāk strādāt produktīvāk attiecībā par meža apsaimniekošanu, veicot visas tās darbības, lai meži būtu ne tikai šodienas vērtība, bet arī vērtība nākotnē. Un, protams, jāseko līdzi visiem tiem gadījumiem, kad pašvaldības vai no atsavina meža zemes vai izsola cirsmas, lai gūtu maksimālo labumu no šīta resursa. Un kad jums plānota tāda atkārtota skatīšana, cik ļoti vai tiek ņemti vērā jūsu ieteikumi? Tie mēs sekosim regulāri, faktiski ik pēc kāda perioda pašvaldības mums atskaitīsies par to veiktajām darbībām līdz brīdim, kamēr mēs varēsim atzīt, ka ieteikumi ir ieviesti. Paldies. Paldies jums par sarunu. Tad atgādināšu skatītāju runājām ar valsts kontrolieri Edgaru Korčāginu par nesen veikto revīziju, kas šodien tiek arī laista klajā par to, kā vairākām pašvaldībām, piecām pašvaldībām, Alūksnei, Jelgavai, Krāslavai, Saldum un Siguldai, veicies ar savu mežu apsaimniekošanu, atklātas dažādas nepilnības, kā rezultātā miljoni ir gājuši garām pašvaldību budžetiem.